Čau visiem! Šodien mums atnākas tāda palielāka paciņa. Šoreiz pirmo reizi nāca ar Nīderlandes pastu. Nāca aptuveni 10 dienas, bet ir neliels priekšstāsts. Es šo paciņu pasūtīju 11. novembrī. Tagad ir jau janvāra beigas, bet tikai tagad es to saņēmu. It kā pārdevējs izsūtīja to paciņu. Es viņu nevarēju 60 dienas izsekot, rakstīju viņam, kas par problēmu, teicu, lai sūta jaunu. Un tikai janvāra sākumā, 10. janvārī, viņš man atsūtīja numuru jauno. Un jau šodien, aptuveni 10 dienās, viņš ir atnācis līdz manī. Tātad Nīderlandes pasa strādā ātri 10 dienas un paciņi jau mūsu rokās. Kas ir deklarācijā? Tātad atzīmēts kā dāvana un other, nezinu kāpēc tā. Tātad, kas vēl? Bluetooth speaker. Tad arī saprotam, kas ir iekšā. 530 grami, nedaudz tādu pasmaku paciņu. Un novērtēta $10. Tātad, redzam, nāca no Ķīnas. Otrā pusē ir aizpildīta parastā deklarācija, te nekā no. Tā, vēram vaļā. Skatīsimies, kas iekšā. Nu, nezinu, vai pārdevējs gribēja mani piečikrēt vai ko. Bet preces kvalitāti, būšu ļoti skeptisks, gaidīju ļoti ilgi, jau pirms Ziemassvētkiem vēlējos saņemt, nu neko darīt, būs jāskatās, kāda būs kvalitāte. Ko es varu pateikt vēl tagad? Tātad, tā kā sapratām, Bluetooth stumbiņa ir, tātad viņam maksāja 18 eiro, bet tad es pirku akciju laikā, tagad viņam atstāv aptuveni 25 eiro, varbūt kaut kur var dabūt lētā. Tā, vēnāk, vēnāk, redzam, firmas kastīte, nav saburzījusies, viss kā nākas, viss kārtībā, tāda stilīga kastīte, tāda pakā mums vairs nekā nava. Nu tā, skatīsimies, kas mums par tumbiņu, tātad kas uz kastas ķīniešu hieroglifi. Es domāju, jūs visi saprotat, kas tu ir rakstīts, saprotat tikpat daudz, cik es. Nē, jūs zinat, tad uzrakstat. Tātad mums te kaut kāds QR kods, kas mums aizmugurē. Nekā. Tātad šī ir diezgan populāra. Tumbiņa izdzīvotājs, mitruma izturīga, trieciena izturīga. Pret visu izturīga un arī spēlē labi. Nu tātad, te aizmugurē nekā nav, svītru kodu, labi, vēram vaļā. Bums, jau ķīniešu mukulatūra lido ārā. Tātad redzam, Ersan R151, tātad kas mums tā atkal ķīniešu mukulatūra. Jūs visu varbūt saprotat, tātad vispēc kārtas ir uzrakstīts. Ja kāds vēlas palasat, uzliekat uz pauzi. Un tā metam uz prom. Tātad tāda pati. Manual book. Šī ir angļu valodā. Tātad kas mums te ir? Nekas nav uzrakstīts. Un tā skatāmies, kas slīdzi. AUX kabelis, parasts AUX, tā, un tā kā var piekarināt pašu stumbiņu, un USB kabelis, USB, un tātad pati tumbiņa, ilgi gaidītā, nu skatāmies kā aizsargāts, nu nekas te nevarētu notikt ļoti labi, tāda pasmaga, un beidzot, esmu ticis viņai klāt. Tāda redz stumbiņa. Nu, ko es viņu pirmais iespējas varētu būt tāds? Tāda gumijota apkārt. Tātad, šitien ir jātaisās. Tātad, kas mums ir te? On, off. Off var izslēgt. Tātad, uzlādei. Un AUX izdei. Tātad tumbiņa ir mitruma izturīga, Ersan, trieciena izturīga. Nu, plaukstra, nezinu, cik varētu būt te centimetri.
tā taisās arī viss ciet, ūdens nepiekļūs, viss kārtībā. Tā, kas mums ir te? Var ieslēgt Bluetooth, skaņu palielināt un samazināt. Bet visu konkrēti es izstāstīšu video apskatā, kurš varētu būt pēc divām vai trīs nedēļām. Ir ļoti, ļoti jāpacenšās, jānotestē viss kā ir, un tad es jums izstāstīšu, kā viņš strādā vai atbilst savai cenai, vai ir triecieni izturīgs, iztur mitrumu, vai skan labi. Tātad šeit ir divi skaļoni, viens ir te, viens te, es nezinu, vai var redzēt cauri kamerai. Tātad baterija 1500 mAh, ko vēl varētu pateikt. Nu, pamēģināsim ieslēgt, tikai tagad es nevaru pārbaudīt, vai viņa skan, nav blakus neviens ierīts. Tā, dzirdējam skaņu. Sāk mirgot zils un sarkans indikātors. Tā. Tas ir, lai savienotos lūdzu. Nu, tagad neko es jums nevaru konkrētāk pastāstīt. Nu tā, pirmais iespaids diezgan labs, beidzot viņu saņēma, nu ļoti ilgi gaidīta paciņa. Nezinu, vai tas ir Ersan oriģināls, vai kāda no ķīniešu kopijām, kuras ir ļoti daudz. Nu tā, kā viņa spēlē. Nu, izstrādātāja mājaslapā, ka rakstīts, ka tumiņas frekvence ir no 80 Hz līdz 20 kHz. Un viņas svars pus kilograms kaut kur. Nu, es zinu, varbūt to visu paku. Nu, tā, ko es varu teikt. Pagaidām esmu apmierināts, taisīsim testu, skatīsimies, kā viss strādā. Nu, tā. Tā, var arī redzēt, tā būs skaidrins, tā. Paldies visiem, kas skatījās. Noteikti abonējiet kanālu, lai nepalaistu garām apskatu uz šo super izturīgo tumbiņu. Iztur visu. Nu tā, sekojiet draugos, spiežat like, protams, tas man ļoti palīdzēs. Nu tā, paldies visiem par skatīšanos. Atā!